Sveiciens visiem! Vēlos ar jums padalīties savā hobijā. Es šai sporta veidā esmu amatieris, kā sanāk spēlē, bet cenšos ar. Pastāstīšu, kas tad ir badmintons īsumā un dažus faktus par šo sporta veidu. Badmintons ir sporta spēle, ko spēlē uz taisnes tur veida laukumu ar tīklu. Badmintonu var spēlēt jebkurš un visos vecumos. Badmintons ir sporta spēle, kas attīsta fiziskās īpašības, reakciju, koordināciju, kā arī sekmē veselības saglabāšanu un nostiprināšanu. Badmintons spēlē divatā, to sauc par vienu spēli, četratā – dubultspēli. Daži fakti. Startautiskajā badmintona federācijā ir pārstāvētas 153 valstis. Badmintons ir ātrākais raķešu sports. Sitiena brīdī bumbiņas ātrums var sasniegt 300 km stundā. Badmintona spēlētājs vienā spēlē var noskriet vairāk nekā 2 km. Labākās badmintona bumbiņas tiek izgatavotas no zos kreisās pārna spalvām. Badmintona bumbiņas izgatavošanai izmanto 16 spalvas. Bumbiņas svēr 4,74 līdz 5,50 grāmi. Badmintona vēsture ir vairāk nekā 2500 gadu sena. Zīmējumi, kuri attēloti badmintonam līdzīgā spēlē, ir atrasti uz 3000 gadu seniem māla podiem Ķīnā. Divas spēcīgākās valstis ir Ķīna un Indonēzija. Ceru, ka jums patika un likās interesants šis video. Ja būs interese, filmēšu otru daļu. Atā!